Pēc aptuveni divus mēnešus ilgas pauzes ir pienācis laiks jaunam progresīvo pirātu jumniecības sižetam. Un šai sižetā es jums pastāstīšu pa Zemgales rajona tiesas notiesājošo lēmumu attiecībā ar mani saistībā ar krimināla likuma 157. Pantu. Tā ir tā afēra, kas ir saistīta ar Viktora Aihmaņa bērnu slepkavību. Un nu, viņš man pārmet, kad es aizskaru viņa cieņu, apgalvojot, ka viņš esot noslapkavojis bērnu. Kaut arī viņa zemnieku saimniecībā tik tiešām gāja bojā nepilngadīga persona. Un vienlaikus arī turpināsies Project Zomboid stāsts no sevišķi grūtā CDDA izaicinājuma. Pēdējā epizode, kura bija kronoloģiska, bija 16. Project Zomboid epizode, kur tika publicēta aptuveni pirms 11 mēnešiem. Jā, atvainojos, nebija saktīvākais periods. Pēc tam 17. Epizodē bija mazs ieskats jau tālākā nākotnē. Es biju īslaicīgi pazaudējis tos ierakstus, bet nu es viņus esmu atkal atradis. Un faktiski, ja jūs gribat zināt, kā tā spēles gaitlīčiem notikās, tad jums ir jādodas uz PPU YouTube atskaņošanas sarakstiem. Tur ir saraksts Project Zomboid un sākot ar 8. Sērija līdz 16. Sērijai jūs redzēsiet, kā līdz šim punktam man izdevās nonākt. Katrā ziņā, turpinot to Project Zomboid stāstu, es gan patiesībā vēlos stāstīt par to visu tiesas procesu. Un saistībā ar Viktora Aihmaņa veikto bērnu slepkavību ir līdz šim bijuši jau divi Zemgales rajona tiesas spriedumi. Pirmo reizi šī tiesa lēma 16. Maijā 22. Gadā. Toreiz Zemgales rajona tiesas izmeklēšanas tiesnese apstiprināja Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes Dobeles iecirkņa krimināla policijas nodaļas vecākās inspektors Ivetas Urgas lēmumu par aresta uzlikšanu mantai. Tātad Iveta Urga pēc Viktora Aihmaņa ierosinājuma toreiz izlēma man uzlikt arestu mantai 10 000 eiro vērtībā, jo nu, pirms tam Viktors Aihmaņs vērsās pie viņas, savu advokāti, ar iesniegumu, ka nu, viņš grib, lai man uzliek 10 000 eiro lielu sodu. Nu kā kompensāciju, viņš to tad arī, protams, vēlas dabūt no manis. Un Iveta Urga uzreiz teica, jā, ok, forši, pēc ilgas tielēšanās pieņem lēmumu, daram tā. Zemgales rajona tiesa šai instancē lēma labvēlīgi. Tātad apstiprināja arestu uzlikšanu mantai. Un tik tiešām manai mantai tika uzlikts arests 10 000 eiro vērtībā. Pēc tam es šo aresta uzlikšanu pārsūdzēju. Es viņu varēju sākumā pārsūdzēt pie vietējā prokurora Madara Ābuma. Madars Ābums šo lēmumu apstiprināja, viņš teica, visi kārtībā. Pēc tam es to lēmumu pārsūdzēju apgabaltiesas līmenī un apgabaltiesas tiesnesis Siliņš nolēma, ka man arestu mantai nemaz nedrīkst likt virsu, ka nav juridiskā bāze šādai rīcībai. Un arestu pilnībā atcēla, nevis viņš samazināja šo arestu vai izteica kādu brīdinājumu pa nelielu tiesu un policijas darba praksis kļūdu, bet kam pilnībā atcēla iepriekš pieņemtos lēmumus. Faktiski, gan policija, gan rajona tiesa, gan Dobeles prokurors Madars Ābums, visi trīs rīkojās pretiesiski, viņi nepārzināja likumus, un tikai tāpēc, jo konstanti viņu lēmumus pārsūdzēja, izrādījās, ka viņi tā nemaz nedrīkstēja darīt. Tā pati Zemgales rajona tiesa pieņēma pilnībā attaisnojošu spriedumu saistībā ar bērna bojāeju Viktora Aihmaņa zemnieku saimniecībā. Kaut arī tur tika
konstatēti dažni dažādi darba drošības pārkāpumi, un šis jaunietis nemaz nedrīkstēja strādāt ar bīstamām ķimikālijām. Nemaz nedrīkstēja, kur nu vēl bez aizsargtā. Bet nu, tiesa kaut kādā mistiskā veidā nonāca pie secinājuma, ka Viktors Aihmans pilnībā nevainīgs, viņa dēls arī kā nu, zemnieks saimniecības īpašnieks, pilnībā nevainīgs, pilnībā attaisnojošs spriedums, bet nu, arī šis spriedums neizrādījās tās augstākās kvalitātes, jo otrajā instancē, jau apgabala tiesā, šo spriedumu izdevās pārsūdzēt, vienam no apsūdzētajiem uzlika 40 000 eiro lielu naudas sodu, otram apsūdzētajiem uzlika 20 000 eiro lielu naudas sodu. Tajā publiskajā rakstā, kurš ir nu, mans vienīgais informācijas avots pa šo apgabala tiesas spriedumu, ka netika minēts, kam šāda summa tika uzlikta, bet nu katrā ziņā nekāds cietums, nekādi spaidu darbi, nekas tāds tur nebija. Un nu, ņemot vērā tās dividendes, kuras viņu zemnieka saimniecība viņiem pašiem tur izmaksā, tad nu, tā summa arī ir tāda, nu, protams, jūtama, bet nepārāk trakajā. Tas ir, nu, pelnoša uzņēmuma pusgada peļņa, varbūt tā varētu teikt. No mana tiesas procesa man gan ir izdevies uzzināt, ka šis tiesas process tur nav beidzies, jo ir notikusi došanās uz augstāko tiesu. Tad augstākās tiesas priekšā šis lēmums atkal tiek pārsūdzēts. Es nezinu tagad precīzi, kāda iemesla dēļ. Es esmu dzirdējis teoriju, ka šī bērna vecāki ir neapmierināti ar relatīvu maigo sodu, ka nu, nav pilnīgi nekāds cietums sots un nu, bērnam ir dzīvība izdzēsta. Ja mēs paņemam kā references punktu varbūt to pašu minimālo algu, jā, tad nu, mums nākas secināt, ka ar minimālo algu mazākā 10 gadu laikā tavo summu viņš būtu varējis atpelnīt, ja viņš būtu palicis dzīves. Un tas ir zem pieņēmuma, ka minimālā alga nemainīt. Jā. Viņa realitātei gan mainas. Un ja viņš būtu strādājis pa lielāku atalgojumu, tad vēl ātrāk. Faktiski ir ticis radīts liels ekonomiskais kaitējums valstī, jo nu, beigts cilvēks valstī nenes ekonomisku pienesumu. Viņš ir nu, pa ļoti mazu frakciju no tā ticis cauri. Jā. Un tas ir arī nu, kaut kā tā jocīgi, ka pārkāp masveidā darba drošības noteikumus, jā, un tu samaksā vienkārši kaut kādu naudiņu un visu un čau un sveiki. Tā kā, nu, man vismaz tā teorija, ka viņa vecāki ir neapmierināti ar spriedumu un to virzi tālāk, liekas pieņemam. Varbūt viņi arī ir sadzirdējuši par manu aktīvismu un turpina gūt arī šādu tādu inspirāciju un mana darba un arī sasparojas un cīns par savām tiesībām. Tas katrā ziņā būtu tikai un vienīgi pozitīvi. Nu un ko tad sprieda Zemgales rajona tiesa attiecībā ar mani? Tātad pirmais tiesas datums bija jau jūnija sākumā, bet nu tur lietas līdz galam netika izbīdītas, bija pārtraukums un tagad oktobra beigās, 27. oktobrī, bija tā pēdējā tiesas sēde un beigās tika pieņemts lēmums. Es jau iepriekš no vienas personas sadzirdēju, ka tukumā tā tiesa ir korumpēta. Un ka, nu, visticamāk, man būs negatīvs spriedums. Pat, ja šo informāciju nebūtu dzirdējis, ņemot vērā Zemgales rajona tiesas divus iepriekšējos lēmumus, kuri bija saistīti ar Aihmani, bija pavisam loģisks pamats pieņemt, ka šis lēmums, kuru pieņems rajona tiesa šai lietā, būs Aihmanim labvēlīgs un man nelabvēlīgs. Galu galā tiesa izlēma neapmierināt pilnībā
Aihmaņa prasību un uzlika man tikai 5000 eiro lielu naudas sodu, kā arī 160 stundas sociālo darbību spaidu darbu. Un tas tika paziņots saīsinātā formā. Tātad spriedums tika pēc, aptuveni pusotra stundas ilga pārtraukuma pasniegt saīsinātā formā, kur pēc lietas būtības tika nokopētas tas apsūdzības raksts, kuru bija sagatavojusi sākotnēji policista Iveta Urga, un tad to bija pārņēmis prokurors Madars Ābums. Manuprāt, Agnese Atgere pieņēma man nelabvēlīgu spriedumu, un šo spriedumu es, protams, vēlos pārsūdzēt, jo es uzskatu, ka man nevajadzētu piespriest nekādu sodu, un es vēlos tikt pilnībā attaisnots šai krimināla procesā. Tas tiesas spriedums gan uz doto brīdi vēl nav stājies spēkā, jo pēc saīsinātā sprieduma izsludināšanas ir 10 dienu periods, kurā vai nu prokurors, vai nu apsūdzētais, vai cietušais, aizstāvis vai pārstāvis var pieprasīt pilna sprieduma sagatavošanu. Un tikai tad, ja pilns spriedums sagatavots, man ir iespējams viņu pārsūdzēt. Saīsināto spriedumu es nevaru pārsūdzēt. Uzreiz pēc tiesas sēdes, aptuveni kādas 10-15 minūtes pēc tam, es tai sekretārei arī aizsūtīju lūgumu, lai izsniedz man to pilnu spriedumu. Viņa teica tā, tā konkrēti tu nevari prasīt, ka tev viņu izsniedz, jo viņš nemaz nav sagatavots. Tev jāprasa, lai viņu sagatavo. Ne jau viņš tiek sagatavots kaut kādai glabāšanai. Ja viņš tiks sagatavots, viņš dabīgi, ka man tiks izsniegts. Jā. Ja es lūdzu viņu man izsniegt, tad tas, protams, automātiski arī nozīmē manā izpratnē, ka viņš būtu jāsagatavo. Viņi tur kasījās pa tām detaļām, bet lai tā būtu. Tātad es esmu pieprasījis tagad pilnu spriedumu sagatavošanu. Viņam tagad kādu dienu laikā tur detalizēti paskaidros, kā viņi ir nonākusi līdz tam secinājumu, un tad es varēšu šo lēmumu pārsūdzēt, ko es, protams, arī taisos darīt. Balstoties uz iepriekšējo pieredzi ar Zemgales rajona tiesas lēmumiem, es arī uz doto brīdi neuztver to spriedumu pārāk nopietni, un es pa viņu neesmu īsti satraucies, jo divi piemēri līdz šim skaidri izcēla, ka Zemgales rajona tiesa atkārtoti pieņem pavisam aplamus spriedumus, kuri augstākā instance tiek pagriezti pilnīgi pretējā virzienā. Faktiski vismaz no savas pieredzes es varu stāstīt, ka gana bieži rajona tiesas tiesneši pieņem lēmumus, kuri augstākās instances tiesas pārbaudi neiztur. Un viņi tā dara, jo viņiem faktiski nav nekādas konsekvences. Viņi neievēro likumu, pieņem kaut ko aplamu, viņiem nekas nenotiek. Viņi ignorē dažādus svarīgus aspektus un argumentus, viņiem nekas nenotiek. Protams, pazīšanās starp rajona tiesnešiem un vietējiem varaskungiem ir samērā liela, ceļi tur nav tāli, bet gan iestaigāti, un es domāju, ka arī korupcija spēlē savu lomu, bet no otras puses arī nav tāda īsti disciplinējoša elementa. Teorētiski tādu pavisam aplamu lēmumu pieņemšana ir uzskatāma pa pretiesiskā labuma došana. Šie ir krimināli noziegumi, kas ir saistīti ar korupciju, bet droši vien gandrīz neviens cilvēks neņemās ar šādām lietām, neraksta iesniegumus par to, un attiecīgi tā praksa paliek tāda kādai. Un es nopietni apsveru iespēju sarakstīt
iesniegumu pa kriminālu likumu pārkāpumu, kas ir ticis veikts no šīs tiesneses Atgeres, un tad tādu iesniegumu sūtīt vainu policijai, vainu knapu. Un, nu, paskatīsimies, kas notiks. Bet, nu, protams, šeit svarīgs faktors vēl ir tas, kas tad īsti atradīsies iekšā tajā pilnajā spriedumā. Kopsavilkumā līdz šim nākas secināt, ka Zemgales rajona tiesa attiecībā uz kriminālu pārkāpumiem ir tāda. Ja tu nogalini bērnu, tad tev konsekvences nav. Vispār tev pilnībā attaisno. Ja cilvēka dzīvība ir izdzēsta, nekas, nekāds sots pilnībā attaisnots. Bet, ja tu apvaino to cilvēku, ka viņš ir uzpircis tiesas, ja, ka viņš ir tiešām ļaunu motīvu vadīts, nogalinājis cilvēku, tad gan tu esi tiešām bīstams ļaunas krimināli noziedznieks, tev uzliek 5000 eiro naudas sodu un vēl 160 stundas spaidu darbu. Un tas ir tas lielais tiesiskums un taisnīgums. Nu, absurdi jau tas ir, bet nu, to par laimi var pārsūdzēt. Un to es arī tagad taisos darīt. Faktiski es esmu jau tajā procesā, taisnu uz doto brīdi, gaidu, kamēr man izsniegs to pilno spriedumu, lai tad es viņu varu attiecīgi pārsūdzēt. Paldies, ka skatījāties!